Un to, ka pie robežas dienesti strādā intensīvāk, var just. Par to vakar pārliecinājās arī Latvijas televīzijas komanda, braucot pa valsts un reģionālās nozīmes ceļiem pierobežā. Notiek dokumentu pārbauda, rikt aktīva paturlēšana un ik pa laikam redzams lidojošs drons. Turpina Dinija Emeļjānova. Apmēram 27 km attālumā no Daugavpils atrodas Silines ciemats, kur apkaimē pirmdien aizturot robežu pārkāpējus robežsargi izšāva gaisā brīdinājumu šāvienu. Otrdienas novakarē, pārvietojoties pa šo ceļu, sastopam trīs valsts policijas auto. Pašā ciematā gan valda miers ne tā kā blakus pagastos. Netālu no Salienas ciemata debesīs manāms drons. Uz reģionālās nozīmes ceļa, kas gar robežu aizved līdz Krāslavai, sastopam arī valsts robežsardzes ekipāžu. Tālumā mežos uz Baltkrievijas pusi manāmi vēl citu auto lukturu gaismas. Salienas pagastā vēl sastopam valsts policijas ekipāžu, kas lūdz piestāt un uzrādīt dokumentus. Pie pagrieziena uz pirms pāris gadiem slēgto Kaplavas robežpārējas vietu reiz suņi. Un arī iebraucot Krāslavā vēl viena dokumentu pārbaude. Mēs jau jūsu kolēģus sastāvam. Izbrauktā maršruta garums ir apmēram trešā daļa Latvijas-Baltkrievijas robežas kopgaruma. Dinija Jimļanova, Tenis Pikauskis, Latvijas televīzija.